Re, viss ēters ir te! Senioru personīgu uzrunāšana vakcinēties ir attaisnojusies, tā secina Kuldīgas novadā. Jau ziņojam, ka no otrdienas pašvaldības darbinieki, kuriem stingro ierobežojumu dēļ samazinājies darba apjoms, zvana senioriem un aicina vakcinēties. Ir cilvēki, kas atsakās to darīt, bet lielākoties nācies saskarties ar to, ka senioriem ir uztraukums un viņi vēlas personīgi saņemt atbildes uz svarīgiem jautājumiem. Šodien Kuldīgā notika pirmā šo individuāli uzrunāto cilvēku vakcinēšanas diena. Individuāli vai ar pašvaldības organizētu transportu, tā seniori jau rīta agrumā devās uz vakcinācijas punktu Kuldīgas vieglatlētikas manēžā. Sadarbībā ar veselības centru 4 tas uz vienu dienu ierīkots tieši senioriem. Kuldīgas novadā šobrīd saslimstība ar COVID-19 ir ļoti augsta. Pēc slimību profilaks un kontrolas centra datiem pēdējās 14 dienās Kuldīgas novadā infekcija konstatēta 653 cilvēkiem. Tas ir otrais augstākais rādītājs Kurzemē aiz Liepājas. Vecuma posmā no 60 gadiem pilnībā pret vīrusu novadā vakcinējušies aptuveni 55%, tāpēc Kuldīgas novads atsaucās Veselības ministrijas un vakcinācijas biroja aicinājumam katru senioru uzrunāt individuāli. Visas pagastu pārvaldes un pilsēta, tostarp biblioteka un muzejs un senioru apvienība ir iesaistīti šajā darbā, un tie ir aptuveni 50 cilvēki, kas ikdienā veic apzvanīšanu un cilvēku aicināšanu. Un šodienās jau 180 cilvēki dažādās vecuma grupās un pārsvarā seniori tiks vakcinēti. Daži no mūsu uzrunātajiem cilvēkiem neslēp, ka ir uztraukušies, bet personīgi saņemtais zvans palīdzēs pieņemt lēmumu. Noteikti, ka tas ir svarīgi. Tā drošības sajūta ir, un arī dzirdot no pārslimojušiem draugiem un kolēģiem, kāds ir sekas, tas tomēr izraisa pārdomas. Vispār es pats pieteicos. Pagājuši ceturtdienu arī mazdēls, viņam 14 gadu, otro potu dabūja, meitas vispār. Nu, nav varianta, vīrus nāk virsum. Katru dienu tūkstošiem slimo. Nu, es negaidīju, ka tik traki būs. Es varēju jau vasarā bez kādām rindām vai ne, bet nu, es domāju, es vec cilvēks iet nekur daudz neeju un būs jau labi. Nu, tagad ir tiešām traks stāvums. Kad pašvaldības darbinieki individuāli uzrunājot cilvēkus bija izveidojuši sarakstu ar tiem senioriem, kuri piekrita vakcīnai, tas nonāca pie administratoriem, kurus otrais katram pārzvanīja, lai vienotos par laiku, bet arī tad cilvēkiem bija daudz jautājumu. Bijuši arī tādi, kas tomēr atteicās vakcinēties. Ir vēl šorīt, vēl ir, kas piesakās seniori, kas ir vēl tā kā izdomājuši, vēl nāk klāt. Laikam viņiem ir bijis vairāk tas, kad ar viņiem ir jārunā, lai viņi nāktu vakcinēties, lai viņus tieši personīgi uzrunātu. Pēc otrās devas 15 dienu laikā būs arī šis tas sertifikāts pieejams. Cilvēki varēja izvēlēties Jensen vai Moderna vakcīnu. Masu medijos un soc tīkloša informācija tik ļoti dažāda un pretrunīga, kad cilvēkiem ir šaubas, kādu vakcīnu izvēlēties, ja tiešām izvēlēties. Ļoti daudz jautājumu cilvēkiem specifiski saistīt ar savām veselības problēmām. Šobrīd pašvaldībā strādā arī pie tā, kā vakcinēt tos seniors, kas izteikuši vēlmi to darīt, bet netiek ārā no mājām. Šī nav vienīgā reize novadā, kad vakcinēšana tiks organizēta tieši senioriem. Jau 3. novembrī tāda diena būs Skrundā. Jāteic, ka Kuldīgas vieglatlētikas manēžā darbojas arī Kuldīgas slimnīcas vakcinācijas kabinets ar iepriekšēju pierakstu, bet līdz novembra beigām te katru sestdienu būs izbraukuma vakcinācija bez iepriekšēja pieraksta. Ieva Benefelda, Lants Peršvits, TV